Re, viss ēters ir te! Ar apsolījumu, ka valdības priekšgalā turpmāk būs pavisam cits premjers, ne pēc vārdu un uzvārdu, bet pēc aktivitātes un prasīguma, nākamās koalīcijas politiskiem spēkiem izdevies vienoties par virkni sadarbības pamatprincipu. Taču ne pilnībā vēl gaidāmas diskusijas, piemēram, par tiesiskumu, jaunas ministrijas izveidi, arī proporcionalitātes principu partiju pārstāvniecībai valdībā. Vairāk ziņo Madara Līcīte. Jaunā vienotība ar potenciālajiem koalīcijas partneriem šodien vērtē iespējamo sadarbības memorandu tekstu par valdības darbības pamatprincipiem. Pēc sanāksmēm Nacionālā apvienība un apvienotā saraksta pārstāvji pauda gandarījumu, ka koalīcija veidos trīs partijas. Tas būs novembra laikā. Kurā novembrī tad redzēs? Bet joprojām, neviens jau no mums nevar 100% pateikt, ka šī valdība tiks izveidota, šī koalīcija tiks panākta tikai tad, kad visi ir uzlikuši parakstu zem valdības deklarācijas un koalīcijas līgumu un parlamentā pozitīvi balsojuši par jauno ministru kabineta sastāvu un premjeru, tikai tad mēs varam teikt, ka ir pārlakts. Beidzot ir absolūta skaidrība, kad ir trīs politiskie bloki, kas veido koalīciju ar 54 balsīm. Premjers Krišņānis Kariņš norāda, ka ar iespējamiem koalīcijas partneriem tuvojoties vienotā izpratnē par tiesiskumu un labu pārvaldību, korupcijas risku samazināšanu valsts kapitāla sabiedrībās. Veidojot šādu valdību, partneri saņems tieši to, ko viņi visu laiku prasa. Spēcīgi premjeri, kas uzstāja uz saviem principiem un prasa no ministriem konkrētu atbildību, kas atbilst tam, par ko mēs esam sākotnēji vienojušies. Pēc vienošanās par sadarbības memorandu atliekot vien tādas detaļas kā atbildības sadale un valdības deklarācijas uzrakstīšana, uzsvēra Kariņš, paužot, ka tas būs salīdzinoši vienkāršāks uzdevums, ja partneriem izdosies vienoties par svarīgiem pamatmērķiem. Madara Līcīte, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.